izliegais tango, lai klusi skan, un teic, ka mīļa, tu esi man. Aiz loga pāzes, ir uz ceviņu sapu, aiz loga pāzes, sapu kūļu. Un kas tur ir rakstīts, kur ir, kur dzīvo, jā? Izliegais tango, lai klusi skan, un teic, ka mīļa, tu esi man. Aiz loga dārzās ilik ceriņi zīr, un tavās acīs dāstoš ceriņu mījās. Šis liegais tango. Un te notiek viss. Un ja kas nenotiek, mēs domāsim, lai notiktu. Ja kaut kas nenotiek, jūs uzreiz izdrīdiet tā, lai notiek. Projekts tieši priekš senioriem, ja? Pieaugušo izglītojumiem. Un šis projekts parādās konkurs apmēram aprīļa mēnesī. Un kamēr šis projekts vēl gaidās, mēs paši nākam, lai neaizmirst savus iemaņas un prasmes. Pagājuši gadu darījuši un šogad darām. Mēs te jebkurā, mēs gan rotes gatavojam, gan dekopāžu mums šeit ir, ja? Tā mēs, piemēram, pirmajā gadā gan šūšanu, šūšanas prasmes apbūvām, bet tagad gan sveces paskatāties, gan kļūdējums vāls apdarināju, gan glēznas mums ļoti, un sevišķi sievietēm rodas līdzes, jā. Un tās visi mēs esam šajās nodarbībās, esam apbūvuši, un tas tikai 10%, ko mēs esam apbūvuši. Citi āda, citi tambore, citi glezno, citi ko vēl dar, auž, un vispārējās, citi fotografē. Un mēs, piemēram, uzzinām, ko mums senioriem kolosālas aktivitātes. Jā, un tajā laikā papļāpā. Tieši tā, ir tā, ka kompānijā cilvēki, ja ir interesanta, vienam pašam. Aicinām un jebkuru mēs nodarbināsim un jebkuru pabūsim kopā, jo tiešām, jo mums senioriem vajag socializēties kopā, komunicēt, kopā būt, ja? Jo kopā būt, mēs gribam kaut ko izdarīt, mēs varam izdarīt un mēs to izdarām. Mēs vienkārši to darām. Tāds tas cilvēks ir, jā, tā viņam gribētu. Un priecājāmies, ko izdarīt to. Lai klusi skan, un teic, ka mīļa, tu esi man. Aiz loka dārsā, zīlie ceriņi tvā, kad mana roka vaiki tavu skār. Šis liegais tango ir bīstam. Watch.
dalījies visi šādas pieredzes un harismas. Kā mēs jūtamies savos 20 gados kuldīgā un kā kuldīgi ir ar mums sadzīvot? Tā jūs dejojāt viskaut kur? Viskaut kur, vai dejojām? Vai dejojām, izdejojām kuldīgs 25. Jo 20 gadus. Nu jā. Mums kas nekstīta? Jo mēs tikko janvārī bijām uz senioru kalu Smalpili, un jūnijā mums būs Rīgas kalus. Jā. Rīgas kaus Liepājā. Jā, Rīgas kaus Liepājā. Un tā mēs arī gatavosimies. Tas ir loģiski, nu kur tad citur Rīgas kaus? Jā. Liepājā. Kur arī būs tāpēc? Jā. Rīgas kaus. Slēgais tango, lai klusis kā...